Mūsdienu civilizācijā mēs ejam lieliem soļiem uz priekšu, un roboti ienāk mūsu mājās, un ne tikai vienkārši kaut kur rūpnīcās, bet arī vienkārši mazgā grīdas. Un šis ir viens no tādiem, ne? Šis ir tas pašs kvalitatīvas firmas, Hobot ražošanas ražotais, grīdas mazgātais robots, gan putekļu sūcējs. Jā, mēs atrodamies JIT mājā pašlaik, kur viss ir perfekti, bet arī šeit virtuvi ir parastā zona, kur nu tiešām krīt kečups lejā, Jā. Saplīst kādi trauki vai vēl nezinu, kas nokrīt zemē. Tad šis ir spējīgs samazgāt visu. Jā, šis ir tas risinājums, jā, ko var palaist pa grīdu, pa laminātu, pa parketu, pa flīzem. Viņš gan sasūc putekļus, gan izmazgā. Pie tam viņš, kāpēc var pa šitādu grīdu laist? Jo viņš berzē tas lupatiņš, gan rīz vai savs atstāja pēdējā. Tad neatstāja mitrumais. Jā, jā. Nu, tāds viņš zilgans izskatās no apakšas. Jā, šitas ir tas lupatiņš, kas mazgā grīdu. Jā, un šitas tas prauslinis, kas izsmidzinē to šķīdrumu, kas ir iekšā robotam. Jā, šis ir viegli noņemamas, pēc mazgāšanas viņus izmazgāt veļas mašīna droši. Un šitas te divas platformiņas, viņas berzē 10-30 sekundē. Te ir tas konteineris ar putekļiem, kur viņš sasūc. Nāk komplekta 3 HEPA filtri un 3 sādu birstītes. Šeit ir tā tvertnīte, kur var ieliet ūdeni. Starp citu, ūdenī diezgan vienkārši ieliet. Komplekta nāk šitāda burciņa. Iepildam iekšā. Ieliem iekšā. Un hobotam ir arī šķidrums. Jā, tas ir koncentrāts. Ieliekam pāris pilienus iekšā. Pēc tam tā izciet vienkārši un liek uz grīdas, ja? Jā. Visi te sensori, kā parastām jau robotam, ir bamperis, lazer sensori, ir kapņu sensori, lai viņš uzbraucot. Kā jāpalaiž šis robots? Komplektē ir tāds pultiņš. Vai no šo pulti, vai arī var lieju pielādēt aplikāciju. Viņa ir latviski arī uztaisīta. Vadība baigi vienkārši. Jā, te ir viss uzzīmētas tas podziņas. Kur režīmu var izvēlēties, lai viņš sāk darboties. Ja mēs baigi nezinām, kuru režīmu izvēlēties, varam pēc noklusējuma palaist viņu ar to pamat funkciju. Reku, viņš sāk berzēt, ja? Tas lupatiņas. Sanāk tā, ka viņš ar to vienu lupatiņu saslapina mazliet un ar otru tā kā izpulē to visu, ja? Te ir dažādi, kā var viņu izmantot. Vai nu vienkārši pa sauso palaist, viņš vienkārši izsmidzina to šķīdrumu sev vajadzīgo, jā, pēc tās funkcijas. Var arī saslapināt pirms mazgāšanas tas lupatiņas, vai nu vienu sākumā, un otrā tad nopulēs. Vai nu abu saslapināt, viņš tāds tā kā riktīgi tāds lapjo uzkopi taisīs. Tā kā Hobot kungs nemaz netiek uz paklāju vispār. Netiek gan. Jo, nu, viņš jau nav domāts paklājiem. Nē, nu, interesanti ir tā vēstura, man liekas, ka logu tīrīšanas robotu ražotājs izdomāja, ka viņiem vajag arī grīdas mazgāt, jo nu, grīdas arī jāmazgā. Tieši tā, pie tam izdomāja tādu inovāciju, jā, kad viņš soli priekšā visiem konkurentiem, jā, jo viņš mazgā. Ko šis robots dar, piemēram, ja ir kāds pleķis, kas rīēdies? Ir riktīgi notestēts. Tos visus straipus viņš paņem. Vecs straips, pēc balītis, palīdz šampanieša straips, visu nomazgā. Dēļ tam ātrām kustībām un dēļ tā, kad viņš ļoti cieši pieguļ tai grīdai, viņš var riktīgi visu nopulēt, notirīt. Pie tam viņš arī sasūc putekļus priekšā. Pastāv tāds stereotips, ka mazgājamie roboti ir vai nu neefektīvi, vai nu arī ļoti dārgi. Kā ar šo ir? Šis ir gan efektīvs, gan nav jau briesmīgi naudu maksā. Jā, viņš jau vidējais cenas segmentā, parkets un laminēts mājās un flīzes, jā, un jābrauc gan uz vienas, gan uz otras virsmas, jā, tad šis ir ļoti labs variants, gan putekļu sasūts, gan izmazgā. Bijām kādā patiešām, varētu teikt, sterilā vide mājā, kurā bija izpulēta grīda, un tad nu beidzot mēs esam ieradušies vidē, kur par grīdas tīrību visvairāk atbild melns labradors, un šeit ir arī daži pleķi, kas visticamāk palikuši pēc balītes, tāpēc pārbaudīsim, vai hobots tiek galā reālos skarbos dzīves apstākļos ar skarbo dzīves realitāti. Ko tad? Nu, jādo vaļā. Nu? Do it, do it! Nu, nu. Kaut ko viņš tad dara? Jā, jā, jā.
kaut kas notiek. Jā? Jūs redzējāt tikko, dāmas un kungi? Tas ir neticami. Nē, nopietni. Ņēma un nomazgāja. Neticami, bet pleķītis, kurš ir visu nakti stāvējis, kārtīgi piekaltis pie grīdas, beidzot ir notīrīts ar šo brīnišķīgo iekārtu, kas to ir izdarījis pats saviem spēkiem. Vai kāds negadījums? Satikšanās ar kafiju. Nu, jāatzīst, hobota kungs ir ticis galā. Kafija ir saslaucīta. Kečups nokrītas uz grīdas, mēģināsim to tūlīt pat sakopt ar hobota palīdzību. Es slēdzu iekšā, redzēs, vai piekaltas kečups ir dabonams nost no grīdas. Tā kā? Nu? Moši ir? Jau labāk. Notiek visi uzmanīgi. Un ir. Tikko jūs acis priekšā, robots ņēma un notīrīja kečupu. Arī šis straips bija krietni piekalts, speciāli turējām vismaz divas dienas. Viss ir izdevies, neticam, bet fakts. Ja nu mūsu skatītāji arī vēlās tubāk iepazīties ar šiem robotiem, kur tos meklēt? Mūsu mājaslapā RoboShop.lv. Esam oficiālais izplatītais hobot firmai, gan logu mazgātājiem, gan attiecīgi šobrīd inovācija. Grīdas robotam.